Kas ir pensiju otrais līmenis? Pensiju otrais līmenis ir valsts fondēto jeb uzkrājošā pensiju schēma. Pensiju otrais līmenis ir jūsu nauda, ko pārvalda jūsu izvēlētais līdzekļu pārvaldītājs. Jūsu nauda pelna un svārstās līdz ar izmaiņām finanšu tirgū. Pensiju otrajā līmenī uzkrātais kapitāls ir pielīdzināts personas privātajam īpašumam, kuru varēs arī mantot. Kurš ir pensiju otrā līmeņa dalībnieks? Mēs visi esam dalībnieki. Ko man dod pensiju otrais līmenis? Lielāka pensija, nodrošinātas vecumdienas, iespēja pašam veidot papildu uzkrājumus savai valsts vecuma pensijai. Kā notiek iemaksas otrajā pensiju līmenī? Iemaksas tiek veiktas automātiski no jūsu algas, kā daļa no sociālās apdrošināšanas iemaksām. Iemaksu likme pensiju otrajā līmenī ir 6% no ikmēneša ienākumiem. Kurš pārvalda manu pensiju otro līmeni? Pensiju kapitāla līdzekļu pārvaldīšana tiek nodota profesionāliem pārvaldītājiem, speciāli licencētām ieguldījumu pārvaldes sabiedrībām. Šobrīd Latvijā darbojas 8 ieguldījumu sabiedrības, kas pārvalda otrā līmeņa līdzekļus.